Esiet sveicināti jaunas nedēļas sākumā. Tā kā šodien lielākai daļai vēl ir brīvdiena, tad piedāvājam pakavēties svētku sajūtās. Svētdien 18. novembrī Talsos notika Krāšņas svētku lielkoncerts uz gaismu. Tajā ar saviem priekšnesumiem priecēja gan pašmāju amatieru kolektīvi, gan arī ciemiņi no Rīgas. Lai jums patīkams skatīšanās un vēlreiz visu kopā vēlēsim daudz baltu dieniņu Latvijai. Latvija man mīļākā vieta pasaules, jo es šeit esmu dzimis, šeit esmu dzīvojis. Es nekad negribētu aizbraukt no Latvijas, jo šeit es arī piedzimusi un es tiešām šeit jūtos ļoti ērti. Tā ir mūsu dzimtene, tas ir mums pats svarīgākais, kas var būt. Un mums tas ir jāizstāv, kā mēs vien varam. Un mēs, protams, esam šajā dienā šeit, lai to pārstāvētu dejojot. Tas ir viss, tā ir man dzimtene. Visi seņši, visi esam šeit auguši un dzimuši. Un bērni, tepat viss ir, nav neviens mums aizbraukuši. Tā kā Latvija jau ir viss, tas ir viss tās labākais, kas var būt. Jā. Šie svētki vairāk satuvina cilvēks nekā Ziemassvētki. Tā ir man dzimtene. Un esmu patriotiskā garā audzināta no bērnības. Thank you.
Hip, hip! Man ir tas gods paziņot gada talsnieku 2012. Gatis Biezājs. Tas tituls tagad uzliek kaut kādu atbildību? Nu, noteikti. Tā arī bija pirmā doma, kad man ir jātaisno šis nosaukums. Un tā tad jādara arī tālāk viss, lai nedarītu kaunu savam novadam vai pilsētē. Pedagoga darbs ir plastilīnu, un tev ir divi veidi, kā strādāt. Tu vari paņemt augstu plastilīnu rokās un mēģināt kaut ko izveidot, bet tu viņu vari paņemt savās rokās, sasildīt, pieradināt pie sevis, un tad tev noteikti sanāks kaut kas skaists. Man šķiet, ka es esmu tāds plastilīnu sildītājs, un man sanāk tāds skaisti ziedi, tīri cilvēciski. Daudz laimes Latvijai. Es Latvijai
vēlētu tikpat patriotisks iedzīvotājs, lai viņi iziet no krīzes un lai mēs nezaudētu savus kultūras mantojumu un īpaši dziesmas svētkus. Vēl tikpat un vēl vairāk gadus. Sargāt tos, kas ir uzticīgi Latvijai un turpināt tradīcijas. Izturību, mieru un veiksmi, protams, lai cilvēki atgriežas mājās. Protams, vēl 94 gadus sagaidīt, lai pēc tam vēl 94 gadus un tā uz priekšu. Lai mēs vienmēr palikt neatkarīgi valsts, kā mēs esam tagad. Lai palikt mēs arī tikpat stipra valsts, vēl stiprāk. Saliedēta. Saliedēta. Es vēl labklājību visiem cilvēkiem. Tiešām labklājīgu valsti, draudzīgu valsti, ļoti daudz mīlestības starp cilvēkiem, ļoti labas attiecības starp cilvēkiem. Un lai cilvēki garīgi būtu. Vairāk garīgumu, nevis materiālismu. Lai mums ar vien vairāk tās gaismas, gudrības un sirdsgudrības. Un lai mums visiem labi veicās. Lai viņi, protams, augtu un zeltu, un lai mums iet ar vien labāk. Plaukt un zelt. Viens no mums, kā teica mūsu novadoms priekšēdētājs, ir tas stūrakmens. Un ikvienam mums ir jāliek daļiņas sevis un jāsujūt sirdī tā Latvija.